Tā, gatavs? Uzmanību. Pieci šāvieni, un šitā jāizdara seši sērijas. Nē, jums likās blakus Rikardu šāvieni, jā. Trīs ir vaļā. Tā kā viņš atverās, viņam jāpaspēj uzcelt, notēmēt smuki, un vēl izšaut un trāpīt, piemēram, desmiecības reiķi, tā kā skaisti visus, jā. Tas ir ļoti, ļoti, mums tā astrādājuma to kustu. Intensīvs darbs, lai tu astrādāt precīzu kustību. Tas ir kā jebkurā citā sporta veidā, jā, kad kā es arī parasti saku, cilvēks var izdarīt vienu lietu ļoti labi, divas labi, trīs jau tā vidēji vienlaicīgi. Ja dari četras lietas vienlaicīgi, tad es tāpēc četrā tā medaļa, kā es savējiem saku. Tas ir...